Pavasaris ir klāt, tuvojas lieldienas. Dūnī veikali ir sagādājuši šiem svētkiem daudz un dažādas jaunas, skaistas preces, lai varam izrotāt savu māju un sagādāt jaukas dāvaniņas saviem mīļajiem. Plašā klāstā lieldienu zaķīši, cālīši, vistiņas, spalvas, sīzels, lentītes, bantītes, olas un olu krāsas. Zaķi, brūni, balti, krāsaini, lieli un mazi. Plīša somiņas, lai lieldienu zaķim, kur olas ielikt. Knaģīši, spraudītas olu trauciņi, lieldienu lielie galdauti ar 50% atlaidi, tikai 3,99 eiro. Dunī ir sagatavojis visiem pircējiem lielisku pārsteigumu. Atvērts lielākais Dunī veikals, Brīvības ielā 62, pretī Rīgas modēm. Veikals ir liels, gaišs ar plašām telpām. Pavasara krāsās – puķes, vāzes, sveces, galdauti, trauki un dekori. Raibai vasarai – raibi tauriņi. Būsiet vienmēr laipni gaidīti visos mūsu veikalos. Strādājam arī svētkos 18. Un 19. Aprīlī.